sociālajā komitejā tad vajag pozvolda atbrīvot no vietnika un atbrīvot no sociālā komitejas vadīšanas. Viņš nav spējīgs, ja? Viņš nevar aizbraukt uz Rīgu sociālajā komitejā, pasēdēt teju padzert un paklausīt, kas notiek. Ja tad būtu visi jautājumi atrisināti, grūti viņam. Lai vietnieks būtu Felix vai Rešinka, man vienalga kas. Nu, a to sociālā komiteja kaut ko izgudroja, cik likumīgi tas viss. Es apšaubišu visu. Bezkaunīga rīcība, ja maska tur ir labi, Felix to nezina, bet vietnieks sēž šeit, ja 4 stundas dienā, ko viņš dara šeit? Man ir lūgums, ja ot, finanšu komiteja vietniece, ja papildināt pēc tam, ja, lai atskaitas nu, kartēs sēdē vietnieks par parskatu sagatavot ziņojumu deputātiem, ko viņš darīja 13. Gadā un ko viņš plāno šogad vēl sataisīt. Un tad mēs lemsim, ja viņš ir vajadzīgs mums. Mana izpratne, ja cilvēki nestrādā, tad viņa vajag tikai tad, kad streiki atvaļinājumi, tad maksāt algu. A tā viņš parastais deputāts, neko nedara, neviena rīkojuma varbūt nesarakstīs, nezinu, ir sarakstīs, kad viens rīkojums atsaldā, kad viņš nebija priekšsēdītāja pienākuma veicēs. Izpildirektors, nu palasīt savu nolikumu, savu atvainojot darba līgumu, un tad sapratīsiet, ka jūs pārkāpjat visu. Sio, labi, es nerunāšu, es varbūt labāk aiziešu, garlaicīgi, jā. Man nepatīk tā, ka ot, Solima Malacis, jā, vedi, turpināt, jā, bet es pateikšu tā, ir trīs cilvēki, baidas parakstīties zem dokumentiem, pirms dokumentiem, lēmumu projektu taisē, ka Krimans, ko jūs sarakstīt, jums vesela komanda. Es viens. Bet jūs, cik jūs kaut ko sagatavojat? Cik Osvalds sagatavoja lēmumu projektu? Kaut viena frāze, ka viņam viss patīk, nepatīk. Četrus jautājumus sociālā komitē nevienu jautājumu neizvērtē. Katastrofa. Un galvenais vainīgs būs Denis, Arija, Inguna. Visi, visi vainīgi, tikai jūs trieta sežat, nu, ir būs jau lovīte vainu vienākoši. Vēl veicam. Tad es padarām ar šo jautājumu.